Vajadzēs turku, labi, nepa kreisi. Ritīgi dod pedāli un stūru vispār riņķi. O, o, o. Viņi bija labi, sībija. Te atkal mēs iestikšu. Ceļš galīgi cūkas. Vispār nav viss. Te atkal ir. Tas pat nav ceļš, tas kaut kāds lauks. Aizbrauks rapi. Pagaidz tās kāds. Nāc augs, priekš, augs, priekš. Tur mēs priekš apgriežīs ar otru. Te tu varēsi uzņemt tātru, un tad tu eji plakanis tajā līkumā. Jā. Tikai nerauz stūru tik strauji. Rauz, rauz. Mirīgi. Sinkrona breize. O, nu, davai. Noslāp. Uzdzēšu skaļāk La Bamba. Šis te, nu, kā ir pasakšu? Liva La Bamba? Liva La Bamba skaļāk. Tu, blē, tu sāk. Brauc apakaļ jau, Reņa, uz to galu. No, ieskaries no tā galu. Jā, pie šito līkumu viņš paņem. Auziņam treniši vēl, ne? Driftingi vēl, shiftingi vēl. Ko viņš dar? Nē, ko? Tas ir līkuma izprēdē. Tas ir kāds pakaļ divas. Tas viss līkuma izprēdē. Nē, kāpēc? Apbrauks. Priekš ārvāk. Mierīgi. Jū. Varēja tikai šķirdīgi. Šitais vēl tur varētu izskāpt ārā. Jau vispār mūs varētu tajā līkumā izlaist ārā. Pagaidš aizbrauc. Tālu. Pagaidš aizbrauc. Varētu vispār izskāpt ārā un pakilmēt, kā šitie te goņi. Paga. Viņš teica, ka BMW, bļē. Tūpums, kēs, kā šis atmetis riņķi nopētis, bļē. Ai, gracios. Labi. Parādis bendim klasi vienāk. Kā jāno vāku. Variantiem, bļē. Variant king. Vēl viens, nē. Nu, es izjaucu visu prieku. Vēl viens bēns. Ā, nē, tas ir auģis. Nē, kalibrs, nē, o. Nu, nosvējies tikai paus tur vidu. Tas jau iet. Jā, labi, iet. Ieskriesies pēc tam, ka kalibra. Tik kalibra neizšķaidi. Nē, mums sanāk, pakaļ vienā tajā rindiņā sāks braukt. Evo. Tas palika ieraka. Rava rotu te rindiņi. Rīti grīņķi rauj. Ne jau kupenā braukt, bet rindiņi rauj. Tagad to rindiņi. Jā, viņam nekad man ies. Lai viņš pa priekšu uzfilmēs. Lai es jau visu laiku filmē, Reņel, ko jūs te dāt? Viņš
Bērniem prieks šodien. Reku, bļē, vēl bēm braukt. Tas ir super. Tas tur ir palīgs, aizbrauks, izvilks. Jau, čisti, super. Galvenais, nesasvieties tagad. Galvenais, reku, vēl bļē. Galvenais, ka tas... A kur viņš palīgs? Reku, mums. Aizbrauks. Reku, vēl viens auģek, braukt. Reku, bļē, jāskatās tagad. Aizem istu.